Te jau pabeigts ir Ķekavas apvedceļš. Tas ir pirmais publiskā un privātā sektora partnerības projekts, kas nozīmē, ka privātais partneris projektē, būvē un finansē konkrēto ceļa posmu, kā arī 20 gadus to uztur, bet valsts ceļam sākot darbu to pamazām atpērk. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Būvniecības darbus sāka 2021. Gada vidū, un tos bija paredzēts veikt 2 gadu un 3 mēnešu garumā. Uz jautājumu, vai darbi tiek veikti atbilstoši plānam, un vai tos pabeigs līdz 14. Oktobrim, atbildīgā uzņēmuma ģenerāldirektors pārliecinoši atbildēja, protams. Taču bez neparedzētām situācijām būvniecības laikā arī nav iztikuši. Ir brīži, kad teiksim, tā laika apstākļi mums kavē. Konkrēti bija ļoti grūts sākums. 2021. Gada ziema bija tas periods, kad laika apstākļi mainījās katru nedēļu. Nākošais trieciens bija Krievijas-Ukrainas karš, kas radīja teiksim, dažādus izaicinājumus attiecībā uz materiālu cenām un piegādātājiem, kurus mums nācās risināt. To mēs kaut kā arī esam atrisinājuši. Nākošais izaicinājums bija satiksmes organizācija. Kopumā apvedceļš būs 18 km garš un mazliet vairāk nekā 11 km būs divbrauktuvju ceļš ar 4 joslām. Latvijas valsts ceļu pārstāvis stāsta, ka šis būs pirmais maģistrālais autoceļš Latvijā un plānots, ka braukšanas ātrums varētu būt līdz 120 km stundā. Pieprasījums ir ļoti liels. Šīs ceļš bija plānots jau ilgus gadus un beidzot mēs tiekām pie realizācijas. Un kopumā pīķa stundās varēs braucēji iekonomēt aptuveni pusstundu uz šī posma pārbraukšanu izmantojot Ķekavas apvedceļu. Kā apvedceļa segums pirmo reizi lielākā mērogā ir izmantots plankārtas asfalts un ir plānots testēt tā noturību. Galvenā atšķirība starp to un asfaltu, kuru parasti izmanto, ir materiālu ekonomija. No kalpošanas viedokļa viņam vajadzētu būt līdzvērtīgām kā tradicionālām asfaltam tikai ar to, plusu, kad mēs varam ekonomēt uz izbūves darbiem. Viņam būtu jākalpo tā, kā arī šeit projektā ir paredzēts, ka viņi atjauno šo virskārtu pēc 9 gadiem. Tas nozīmē, ka 20 gadu laikā, kamēr būvnieks būs atbildīgs par ceļa uzturēšanu, tas ceļa segumu mainīs vismaz 2 reizes. Aleksandrs Straume, Ivans Milovs, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.